Mērniecības tehniķis Jelgavas tehnikumā ir vienīgā vieta, kur var Latvijā apgūt šo programmu un izmācīties par mērniecības tehniķi. Šī programma ļoti, kā saka, attīsta domāšanu, radošo iztēli, un šai profesijai ir ļoti nepieciešami cilvēki uz doto brīdi. Darba tirgū ļoti pieprasīt profesiju. Ar droniem mēs veicam teritorijas apsakošanu un uzmērīšanu, tāpat tās man aiz muguras stāv Teodolīts, ar kuru palīdzību mēs arī veicam topogrāfisko, zemes kadastrālo un inženierģeodēzisku uzmērīšanu. Sekojoši jaunieši, kurus mēs mācam, kļūst ne tikai par profesionāļiem teorētiski, bet viņi arī praktiski, jo viņi šīs zināšanas ļoti nostiprina praksē. Un praksē šo lietu pierāda tas, kad mūsu praktikanti, kas aizgājuši uzņēmumos strādāt, viņi ir palikuši jau otrajā kursā darba vietā strādāt, apvienojot to ar skolu. Mērniecība ir prestiža un darba tirgu augsti pieprasīta profesija. Šo profesiju ir iespējams apgūt jau pēc 9. Klases absolvēšanas, un Jelgavas tehnikums ir vienīgā profesionālās izglītības iestāde Latvijā, kur ir izstrādāta mācību programma mērniecības jomā. Geomātika ir vienīgā studiju programma Latvijas augstskolās, kas sagatavo zinošas un darba tirgu konkurētspējīgas speciālistus profesionālai darbībai ģeodēzijā, mērniecībā, kartogrāfijā, zemes pārvaldībā, kā arī nākamos mācību spēkus šajā nozarē. Ģeodēzijas studiju programmas absolventi var strādāt trīs galvenajos virzienos. Tā būtu ģeodēziskā uzmērīšana, kas ir varbūt tas redzamākā daļa, tie ir globālās pozicionēšanas sistēmas, un tā ir kartogrāfija. Tātad faktiski visas šīs nozares tiek aptvertas un var strādāt gan privāti firmās, gan valsts zemes dienestā, gan citos valsts uzņēmumos, arī Latvijas valsts mežos. Tātad faktiski šie speciālisti ir ļoti daudz kur vajadzīgi, gan Latvijā, gan arī var strādāt pa Eiropu un varbūt arī citur pasaulē, jo šīs pamatzināšanas ir vajadzīgas. Gan visur pasaulē vajadzīgas šīs pamatzināšanas, ko iegūst mūsu programmas absolventi. Tātad ģeomātika ietver vairākus virzienus – ģeodēziju, kas pēta zemes formu un lielumu, ģeoinformāciju, apgūstot telpiskos datus par zemi un apkārtējo realitāti, zemes pārvaldību, aptverot zemes administrēšanas, ilgtspējīgas izmantošanas un plānošanas darbības, kā arī kartogrāfiju, ģeoformatīvu attēlu projektēšanu un veidošanu. Vienkāršākais piemērs, ko katrs no mums ir redzējis, braucot pa Latvijas ceļiem un arī citur, kad mēs redzam cilvēku, viens skatās šajā te nivelierī vai teodolītā un mēra ceļu profilus un veic uzmērīšanas darbus, un otrs ar tādu mērījumu latu staigā un teiksim, noliek konkrētā punktā, un tad šī te telpiskā uzmērīšana tiek veikta. Bet ko varbūt daudzi no mums nezina, tas ir, kā vienu piemēru varētu minēt šo pašu Liepājas Lielā Dzintara koncerta zāli, kur ir ļoti sarežģītas liektas formas, un inženieris to ir un arhitekts izprojektējis uz papīra, bet bez šīta ģeodēzijas speciālista nevarētu mēs to uzbūvēt, jo katrs punkts ir dabā tieši jānomēra precīzi konkrētajā vietā, un tikai tad šo konstrukcijas daļu var pareizi samontēt, lai viss beigās kopā sanāk un ir skaisti un iepriecē gan mūsu acis, gan arī mēs varam baudīt koncertus. Tieši ģeodēzijas studiju programmā un sadarbība ar šiem te uzņēmumiem ir ļoti liela. Uzņēmumi gan nāk pie mums un dalās ar savā jaunākā pieredzē, gan arī mūsu studenti jau sākot no otrā kursa dodas strādāt praktiski šajos uzņēmumos, un liela daļa no studentiem trešā kursā tiešām arī strādā šajos uzņēmumos, jo speciālistu trūkums, ja tā to varētu teikt, Latvijā ir
ļoti liels un pieprasījums ir pēc ģeodēzijas inženieriem ļoti liels. Šobrīd ģeomātikas mācību programmā ir pieejamas 35 budžetas vietas. Praktiski jau jaunietim ir vēlme dzīvē strādāt šajā nozarē, tad par to jāsāk domāt jau skolas solā un padziļināti mācīties eksaktos mācību priekšmetus. Pats galvenais, lai kļūtu par labu būvinžinieri, ir šie trīs eksaktie priekšmeti, kas ir zināms fizika, matemātika un ķīmija, bet nu, tas būtiskākais būvinžinierim, protams, ir fizika. Tā kā jauniešus es aicinātu nebaidīties, izvēlēties fiziku, padziļināti apgūt fiziku, jo būvinžinieri būs pieprasīti un vajadzīgi vienmēr. Būvniecības procesā, lai kaut ko sākt būvēt, vispirms vajag sagatavot vietu, uzmērīt, kurā vietā būs tā jēkai tie stūri un līmeņi kādi, un tad tikai var sākt būvēt, kad ir sagatavots, un tad, kad viss ir uzbūvēts, tad arī mērnieks iet un pabeidz. Visi būvniecības sākās un noslēdzās ar ģeomātiku. Viens no ģeomātikas studiju programmas uzdevumiem ir nodrošināt studentiem profesionālu un praktisku orientētu izglītību, kas dod iespēju viegli adaptēties darba tirgu, kā arī vēlāk veikt zinātniski pētniecisko darbu. Trešajā kursā tad jau ir prakse un specializācija, un tā prakse praktiski jau iznāk tā, ka viņš nopraktizējās, mums ir garās prakses, vairāk pa vienu semestri, un tad jau viņš iet praksē to, ko viņš arī ir izvēlējies. Un tas arī viņa tad ir tas arī diploma darba, bakalaura darba temats. Un mums tā programma ir profesionālā studija programma, nav akadēmiskā, bet ir profesionālā. Un tad arī apgūst visu mērniecību un arī zināšanas par kartogrāfiju un arī par zemes pārvaldību. Tad kādā no šiem virzieniem ir izvēle, kurā viņš specializējās. Pēdējā tagad izlaidumā mums visvairāk bija, kas bija specializējušies nosacīti tādā digitālajā kartogrāfijā, kas ir saistīts ar geogrāfiskām informācijas sistēmām un arī ar telpas pārvaldību. Studenti savas praktiskās iemaņas mācās apgūt ar mūsdienīgām un profesijai atbilstošām iekārtām. Spējīgākie un uzņēmīgākie studenti tālāk jau izvēlas studēt maģistratūrā, arī dzen doktorantūrā. Un arī pat katedra darbojās starptautiskā mērnieku biedrībā, Eiropas mērnieku biedrībā. Un tur katru gadu arī notiek studentiem darba konkurs, arī mūsu absolventi ir, diploma darbi ir ieguvuši balvas Eiropas līmenī. Tā kā, un arī šī starptautiskā ģeodēzijas asociācija, kurā arī darbojamies, un tā arī apvieno visas pasaules kolēģis uz visas pasaules. Un vēl ir ļoti interesanti, kas man arī liekas, ka mums ir arī sadarbība, piemēram, ir tāds temats jūras kadastrs, kas atbilst zemes pārvaldībai. Un jūras kadastrā ir ļoti spēcīgs zinātnieks no Trinidadas un Tobago. Tā starptautiskā dimensija mūsu profesijai ir. Tas ir tāds arī interesants, ar ko var piesaistīt, ka var apceļot diezgan plašs arī kontinents. Ģeomātikas programmatūrā strādājoši apgūst arī ceļubūves pamats, kā arī regulāri papildina profesionālās zināšanas, apmainoties pieredzē ar ārvalstu studentiem. Zinātniskie pētījumi, konferences, kongresi, sadarbība ar starptautiskajām šīs nozares organizācijām papildus ir studentu ikdienas mācību sastāvdaļa. Pēc kā man ģeogrāfija ļoti patika vidusskolas laikā. Tad šis likās tāds interesants, varbūt nesaprat vairāk, ka tur ir fizika, matemātika un būvniecība tik ļoti, bet to aprakstā pēc tam uzzināju un pasties, labi, došu tam iespēju un tagad es esmu praktiski šeit. Konkrēti tas interesantākais darbs, lai vai cik sāpīgs viņš nebūtu bijis, kamēr viņa tais, bija koju 3D būvniecību izmantojot 3D punktmākonu. Iedzināties detaļās par to, kā tev logi ir izvietoti, cik viņi tālu un viss pārējais, kā tu izveidoti, kā māja no pamatiem uz augšu. Negluži no tīriem pamatiem kā būvniecība, bet tādā ziņā no fasādes puses. Tā kā jā, tas bija tāds interesantākais darbs, kas man bija pagaidām. Tieši tās praktiskās nodarbības un viss tas liekas tieši tas interesantākais, jo tur mēs tieši darbojamies ar tiem instrumentiem, ar ko mums būs jādarbojas arī tālāk dzīvē. Pats arī, tā kā
sākumā uzreiz pat tādu, nemaz nezināju, ka tāda ģeomātika ir. Es skatījos tā kā visādas universitātes, ko katra piedāvā. Un tad tā kā ar vecākiem kopā izsvērām, kas varbūt varētu būt man piemērotāks. Ar visādiem instrumentiem būs darbības, mēri instrumentiem. Tad ar droniem pat varētu uzmērīšanas kaut kādas veikt. Un tas likās tā interesanti. Pagaidām pilnībā nenožēloju. Man patīk iekšā tajā procesā un viss tādā ziņā iet uz priekšu. Uzņēmējdarbība lauksaimniecībā šāda pieeja jau 100 gadu garumā īsteno Malnavas koledža. Sekojot līdz izmaiņām lauksaimniecības sektorā visā pasaulē, skola ir mainījusies līdz laikam, lai audzēkņiem nodrošinātu iespēju darba tirgū pieprasīt profesiju apguvēji. Malnavas koledža piedāvā jauniešiem iespēju iegūt mūsdienīgu profesionālo vidējo izglītību gan profesionālās vidējās izglītības programmās, gan arot izglītības programmās, gan arī mūža izglītības un tālāk izglītības programmās tādās nozarēs kā lauksaimniecība un arī mašīnzinības. Malnavas koledžā jauniešu izglītība iegūst no visas Latvijas, jo interesi par lauksaimniecību un ar to saistītās specialitātes ir vienojošs faktors, lai mācītos tieši šajā mācību iestādē. Var mācīties tādās programmās, kā lauksaimniecība iegūstot kvalifikāciju lauksaimniecības mehanizācijas tehniķis, lauksaimniecības tehnikas mehāniķis, augkopības tehniķis, lopkopības tehniķis, lopkopis, arī tādā programmā, kā autotransports var iegūt kvalifikāciju autodiagnostiķis, autoservisa mehāniķis. Un ļoti populāra patiesībā ir arī dārzkopības programma, kurā var iegūt dārzkopja kvalifikāciju. Jāatzīmē fakts, ka pēc profesionālās vidējās izglītības iegūšanas audzēkņu mācības var turpināt, iegūstot pirmā līmeņa profesionālo augstāko izglītību. Tādās programmās kā uzņēmējdarbība lauksaimniecībā un autotransports. Un mums ir noslēgti sadarbības līgumi arī ar citām augstākās izglītības iestādēm. Un jaunietis var pēc tam turpināt un iegūt otrā līmeņa augstāko izglītību gan Latvijas lauksaimniecības universitātē, gan arī citās izglītības iestādēs. Absolvējot 9. klasi, nereti jaunieši nonāk izvēles priekšā, par ko kļūt, kāda būs mana nākotne. Šodien profesionālā izglītība ir veiksmīgs starts, lai nākotnē kļūtu par zinošu un darba tirgu pieprasītu speciālistu. Malnavas koledžas izglītības programma autotransports sniedz iespēju iegūt plašu zināšanu bāzi. Šodien iespējams apgūt 3 speciālitātes. Pirmais ir automehāniķis, vidējā posma speciālists, tad ir augstākā profesionālā izglītība, autoservisa speciālists un autodiagnosts, vidējā posma speciālitāte. Lielākoties viņi strādā ar dažādām vieglo automašīnu markām. Viņi iemācās diagnosticēt, viņi iemācās remontēt. Mēs esam aprīkojušies diezgan patīkami ar visām diagnostikas iekārtām. Mums pietiek. It sevišķi mums plaša ir dīzeļa diagnostikas līnija. Tā kā var nākt mācīties un mēs vienmēr laikni gaidām visus. Nu šeit pirmkārt viss ir dots, tie ir skolotāja atmosfēra un arī šeit ieteikt varbūt ne tikai tiešiem, kā sakās, zubrītājiem, kas tikai mašīnās tur lien un viss, bet arī par piemēru es ņemos paralēli mācos šeit par autoelektriki, es mācos par profesiju un skolotāji zina to, ka es filmēju un fotografēju un skolotāji iet tev pretī. Tev, viņi to redz, ka tev tas labi sanāk, viņi tevi sauc ar kādiem varbūt pasākumiem, to visu palīdzēt, kaut ko pabildēt, pafilmēt. Un tu jūties patiešām tā kā mājās nīs. Kā skolā, kur tu atēji, tu mācies, tev kaut ko māca, kaut kādi večuki skolotāji, tante stāsta kaut ko, un tu centies tu iegalmēt kaut kā. A šeit tas viss kaut kā brīvāk. Es mācos 3. kursā par autodiagnostiki.
autodiagnostikas, remontē, pārbaudu visu, kas saistās ar mašīnas elektroniku. Man patīk, jo noder arī kaut kas priekš sevis. Automehāniķis savas prasmes darba tirgū spēs izmantot visdažādākajos segmentos. Kopumā neapšaubām lauksaimniecība ir bija un būs viens no Latvijas ekonomiskajiem stūrakmeņiem. Tādēļ Malnavas koledžā ir radīti visi priekšnosacījumi, lai audzēkņi apgūtu jaunākās un aktuālākās zināšanas nozarē. Nu jā, bet Malnavā tātad māca pirmais, tas mums ir laukkopības tehniķis, tātad tas būtībā vairāk cilvēks koncentrēs uz laukkopību, tas, kas aug laukā, tīrumos un tam līdzīgi. Tad nāk mums dārzkopis, un tad vēl tā jaunā profesija mums ir šogad tikai ieviesta, ja, tad ir lauksaimniecības mehanizācijas tehniķis. Tas ir tātad būtībā cilvēks, kas ir specializējies darbam ar lauksaimniecības tehniku. Lauksaimniecības tehnika ir ļoti plaša. Parastais mazais traktori ir beidzot ar milzīgiem kombainiem un pašgājēju kā dažādām lauksaimniecības mašīnām. Nu, un tad vēl ir arī lopkopis, tas tātad specializācija, kas specializējas lopkopībā. Par dārzkopību runājot, jāsaka tā, ka šo programmu mēs mācam, ja nemaldos, jau kādu 7. Gadu. Šo dārzkopību katrs jau izvēlējas ar savu mērķi, kā kopt augus, par augu aizsardzību, par augsnēm, par augu kopšanām un visām tādām lietām, nu, kas par tiem moduļiem, kas iekšā ir šajā izglītības programmā. Apgūstot šo profesiju, iegūst lauksaimniecisko izglītību ar pietiekošu stundu skaitu, kas varētu arī noderēt, nu, lai iesaistītos lauka atbalsta dienestu organizētajos projektos. Un ir arī cilvēki, kuri varbūt nu, savus intereses pēc, varbūt ne ar kaut kādiem dižiem taldējošiem mērķiem, bet lai nu, vismaz iegūtu plašāku redzes lauku. Sevišķi, ja tas cilvēks ir jauns, tad pēc iespējas vairāk ir jāmācās, lai dzīvē atrastu to savu īsto vietu. Es mācos šobrīd izglītības programmā augkopība un iegūšu kvalifikāciju augkopības tehnikas. Šeit skolā savā kvalifikācijā es apgūstu, kā ielabot augsni, kā labāk iestrādāt, ko darīt, lai iegūtu labākas ražas. Aprēkinam dažādas izsējas arī minerālmēsliem, apgūstu dažādus darbus ar tehniku, tehnikas remontu. Nu, man personīgi vairāk pašam patīk tieši laikam darboties ar augu aizsardzības līdzekļiem. Tas ir augu aizsardzība priekšmetā, jo tur ir tādas, nu, tā teiksim, vairāk logiskāk, jādomā, vairāk kaut kas jārēkina. Tas, nu, mani tas ieinteresē un es esmu aizrauts tajā darbā. Šodien lauksaimniecība nenozīmē vien darbs uz lauka, tās ir modernas tehnoloģijas, izpratni par augsnes ražību, augu noturību, ražas veicināšanu un daudziem citiem faktoriem. Tādēļ mācības Malnavas koledžā izvēlas arī tie jaunieši, kuri vēlas turpināt veiksmīgi darboties lauksaimniecības nozarē. Es izvēlos šeit mācīties, jo manam vecstāvam bija saimniecība, mans tēvs iesāka lauksaimniecību 2000. Gadā, izveidoja savu uzņēmumu, un tā man bērnība visu laiku bija gandrīz vai traktorā pavadīta. Iepriekšējā gadā es apsolu lauku īpašumu apsaimniekotājus, un arī jau pagājušajā gadā iestājos Malnavā uz uzņēmēju darbību lauksaimniecībā. Skolā mācīties ir ļoti patīkami, ja zināšanas atjaunošana no nodara, to es jūtu arī katru gadu, jo pirmo gadu, kad iestājos Malnavā, tas bija man tādas bāzes zināšanas, ko tevs bija sniedzis, bet mācoties Malnavā, es sapratu, ka varbūt tevs arī kaut ko dara ne tā, kā vajadzētu. Jā, es noteikti ieteiktu nākt uz Malnavu, jo personāls ir zinošs. Šeit ir jaunākās tehnoloģijas gan mehāniķiem, gan grāmatvežiem, arī lauksaimniekiem. Ja vienu sliktu vārdu nevarētu pateikt par šo skolu. Mēs aicinam pievienoties Malnavas koledžai ne tikai tāpēc, ka šeit ir tiešām ļoti tās mūsdienīgas profesionālās izglītības programmas un profesionāļi, kas māca šajās programmās priekšmetus, bet arī tāpēc, ka šeit ir ļoti daudzveidīgas arī iespējas ārpus stundu darbā jauniešiem. Tie ir visdažādākie interešu pulciņi. Mēs ļoti daudz skrūvējam, braucam uz sacensībām, jau kā 5 gadi
Ir arī, protams, tautu dejas, arī tiekši auto puišiem ir metināšana klāt, vēl ir estētiskais pulciņš, jā, floristika, un ir arī literārais pulciņš, tātad dzejoļi, lasīšanas dažādas. Un tieši, ja runā par pašu kartīgu, nu, jaunieši ir ļoti aktīvi. Jā, teiksim, man pamatā ir, nu, septembrī sākot ir 20, bet jau kad uz sacensībām aizbraucam, praktiski paliek kaut kādi 7-8, bet viņi ir ar kvalitātes zīmi. Un, teiksim, mēs varu teikt droši, es viņus varu gandrīz vai vienus pašus palaist uz turieti, jā. Jo viņi ir iemācīti, un viņi attīstas, un viņiem ir interese, un viņi man nāk un prasa skolotāju varbūt kaut ko jaunu vēl interesantāku pastāstiet. Un, nu, tā viņi attīstās pamazām, jā. Malnavas koledžā ik viens tiek novērtēts, kā arī skola piedāvā daudz iespēju. Viena no tām – studentu pieredzes apmaiņa Erasmus programmu ietvaros. Iepriekšā gadu trešā kursā mēs braucām uz Vāciju, uz Leipcigu, un šogad arī piedāvāja. Maijā braukšu uz to pašu vietu, bet nevis uz 4 mēnešiem, kā iepriekšā gadu, bet uz 2. Naudas arī ziņā, tērpu ziņā, viss arī formas tērpā. Arī viss tiek sagatavots. Taču ar pamatstudijām jau nekas nebeidzas. Daudzi jaunieši pēc koledžas absolvēšanas mācības turpina augstskolā, kā arī skola nodrošina iespēju mācīties arodizglītības programmās. Mums ir šīs divas arodizglītības programmas, kuras īsā laika periodā var apgūt cilvēks jebkurā vecumā, tādējādi veidojoties par nu, tādu plaša spektra speciālistu tieši lauksaimniecības jomā. Es iesāku ar to, ka es sāku mācīties finansistos pirms pāris gadiem. Un es sākumā, kad atnācu, es domāju, nu tā izglītība noderēs, bet es nezināju, ka šeit ir tik labi speciālisti, viņi tik ļoti iemāca. Un tās zināšanas, ko man iemācījies, viņas ir ikdienā izmantoju, viņas man ļoti nodara. Un es pabeidzu tos finansistus, sāku strādāt ar grāmatvedi. Tad es izdirdēju, kad ir iespēja mācīties par dārzkopi, un es izdomāju mācīties par dārzkopi. Pasniedzēji ir, viņi ir tik kvalificēti, viņi pasniedz tos priekšmetus tik aizraujoši, tik interesanti, viņi visu stāsta, tevi aizrauj ar to. Un, ja vēl ir iespēja atbraukt un pastrādāt praktiskās nodarbībās, tas vispār ir vienkārši nu, tāda. Nu, liels plus. Lai audzēkņi apgūtu praktiskās iemaņas, skola nodrošina arī apgūt darba vidē balstītas mācības. Sadarbībā ar nozaru uzņēmumiem jaunieši prakses laikā izprot darba vidi un nostiprina savas teorētiskās zināšanas. Sadarbībā ar nozares uzņēmumiem gan šeit reģionā, gan arī ārpus reģiona, ar lielākajiem lauksaimniecības uzņēmumiem. Šādi uzņēmums ir gan Vidzemē, gan Latgalē. Tāpat tās arī autotransporta nozare mums cieši sadarbība ir izveidojusies ar ļoti daudziem autotransporta nozares uzņēmumiem. Ar uzņēmumiem, kas tirgo arī lauksaimniecības tehniku, jo piemēram arī viņiem ir ļoti svarīgi, lai būtu apmācīti profesionāļi, kas var palīdzēt arī tirgot lauksaimniecības tehniku. Lauksaimniecība vienmēr ir bijusi svarīga Latvijas tautsaimniecības daļa. Un arī tu vari kļūt par speciālistu lauksaimniecības nozarē. Ja tev ir interese par tehniku, augiem, sēklām, auga aizsardzības līdzekļiem, lopiem, dārzkopību, nāc un apgūsti kādu no piedāvātajām mācību iespējām Malnavas koledžā. Šeit tiek piedāvātas jauniešiem gan dienesta viesnīca, patīkama vide, kur ir iespējas arī aktīvi iesaistīties tādā aktivitātēs, kas ir brīvajā dabā. Aicinām visus pievienoties mūsu saliedētajai draudzīgajai saimei.